Sveiciens visiem šajā jaukajā un skaistajā dienā. Šajā skaistajā dienā es manu sirds Dievs ielika runāt par mūsu paradumiem, par mūsu ieradumiem, ko mēs katrs savā dzīvē vairāk un mazāk daram. Un katram mums tie paradumi varbūt nu, velkās visu dzīvu līdzi, varbūt vieni tie paši, bet pa lielam viņi īstenībā mainās mūsu dzīvēs, viņi mainās, nomainoties teiksim, mūsu vecumam, tie mūsu paradumi arī kaut kādā ziņā mainās, nomainoties mūsu dzīves skatījumam vai mūsu dzīves mērķiem vai arī paradumums kaut kādā ziņā mainās. Un arī vēsturiski skatoties, kad ienākot kaut kam jaunam, arī cilvēku paradumi mainās, piemēram zobtīrīšana, jeb zobpastā. Nu, cilvēku paradumi tam pārdevējam, kas toreiz pirms kādiem 100 gadiem aptuveni, kas sāka pārdot zobpastu, viņam bija jāpārliecina cilvēki, kad viņiem to vajag un kad viņa paradumi ir vajadzīgi mainīt, lai tīrīt zobus, lai būtu veselīgāk, lai būtu balti tīri un žilbinoši balts maids. Un tā ir ar kaut kādām daudzām lietām, kad vienkārši ir varbūt cilvēki vai norises apkārt, kas mūs tā kā mēģina pārliecināt par lietām, vai kas mūsu dzīvē ir jāuzņem, kas mūsu dzīvē ir jāuzsāk, kas mūsu dzīvē ir jāmaina paradumu, ka mūsu dzīvē ir jābūt jaunam ieradumam, ka mums tas ir tik ļoti vajadzīgs. Un protams, kādas lietas arī mums dzīvē ir vajadzīgas, neapšaubām, un kā piemēram zobtīrīšana. Šodien noteikti mēs nevaram iedomāties bez nu, savu dzīvi bez zobtīrīšanas, izņemot varbūt bērni, bet es domāju, ka pieaugušie, nu, ir grūti iedomāties, kad nu, varētu neiztirīt zobus. Ne? Bet tāpat noteikti ir kaut kādām daudzām lietām, kas mums dzīvē ir. Un tāpat mums dzīvē ir noteikti arī netik labi paradumi, kas mums ir. Vai citiem cilvēkiem tās ir kaut kādas atkarības, vai smēķēšana, vai dzeršana, vai vienalga kāda paradumi. Katra cilvēka dzīvē mums ir kaut kādi paradumi, ar kuriem arī mēs cīnāmies. Un par šodien mēs par to arī tā padomāsim. Un ja es domāju par paradumiem, tad protams, man jādomā, ko Dievvārds par to saka, jo tas ir nu, vismaz mans dzīves tāds atskaites punkts, un no kuras gribu smelties to patiesību un paņemt to patiesību priekš sevs, lai saprastu, nu, kā savā dzīvē pieņemt kaut kādas paradumus vai ieradumus, un ko Dievvārds par tiem saka. Un tāpēc es kādas vairākas rakstvietas iešu cauri vairākām rakstvietām, tās būs salīdzinoši padaudz, bet vienkārši skatīsimies un vērosim, ko Dievvārds saka par paradumiem un ieradumiem, jeb kādi ir bijuši paradumi konkrētās rakstvietās. Un es gribu sākt ar 4. Mozes grāmatu, 11. nodaļu 4. pantu. Tā ir situācija, kur viņi ir tuksnesī un tur ir rakstīts. Un pulks visādu salašņu, kas bija viņu vidū kļuvis stipri kārīgi, tad arī Izraela bērni pēc sava bijušā paraduma sāka raudāt un vaimanāt, kas mums dos ēst gaļu. Tad viņi ir nonākuši tuksnesī, viņi ir nonākuši apstākļos, kuros viņi iepriekš īsti nebija, bet nu jau ilgāku laiku. Un viņi iepriekšējie apstākļi un iepriekšējie ieradumi ietaka konfliktā ar to situāciju, kurā viņi ir pašreiz. Viņi iepriekšējie ieradumi bija tādi, ka viņi varēja ēst nu, bagātīgi. Tur bija gaļa, tur bija visādi bagātīga pārtika, un viņi tagad ir atrodās tuksnesī, kur tas viss nav. Un kas interesanti, ka tur ir kāda cilvēka grupa, kas iespaido visus pārējos. Tur rakstīts, kāda salašņi, visādi salašņi, kas tur bija, viņi kļūst stipri kārīgi. Viņi sāk par to runāt. Viņi sāk klausies, bet kāpēc mums tur bija daudz labāk? Mums tur Eģiptē bija daudz labāk. Tur bija pārtika, tur bija ēdienas, tur bija viss, kas mūsu puncītim vajadzīgs. Un viņi sāk vienkārši stāstīt citiem, un no viena pie otra, ka viss Izraels sāk vienkārši par to kurnēt. Un kas interesanti, tur rakstīts, ka tas viņiem tāds paradums, ka viņi sāk kurnēt par lietām. Un tad tā jādomā, kā ir ar manu ikdienu, kā ir ar manu situāciju, manām situācijām dzīvē, kur es tiek ievesti kaut kādās dzīves brīžos vai dzīves apstākļos, kur man varbūt nav tas, kas man bija pirms kāda laika.
Vai atkal man varbūt viss ir pietiekoši, bet es dzirdu kādu, kas sūkstās apkārt un kas kurnu un kam kaut kas nav labi un es sāku ieklausīties un, un es tikai pavelkos to pašu līdzi un es ar sāku, jā, kurni vispār jā, man tas ar pietrūkst. Un, sāku varbūt tādu paradumu izkopt, kur es sāku regulāri vienkārši kurnēt uz Dievu. Es sāku kurnēt Dievu, tas nav labi un, tas nav labi un atkal līst un Un tas nav labi, un atkal tā ģimene, tie bērni neklaus, un, darbā tik grūti, un, tu vienkārši šāds sev izkopti ieradumu, kur tu vienkārši šāds sūdzēties visu laiku par kaut ko. Un Dievvārds saka, ka tas nav labi, tas nav labs ieradums. Tad Jeremijas 22. Nodaļā 21. Pantā mēs varam rakstīt, mēs varam lasīt. Es runāju uz tevi, kad tu vēl dzīvoji neaptumšotā laimē, bet tu man atbildēji, es negribu par to neko dzirdēt. Tāds bija tavs paradums no pašas jaunības, ka tu neuzklausīji manu balsi un neievēroji manus vārdus. Dievs saka Izraela tautai, ka tev ir bijis paradums jau no jaunības vienkārši manī neklausīties. Tu esi... Es esmu runājis, es esmu atklājis kaut kādas lietas, bet, tava izvēle ir nedzirdēt, tava izvēle ir neklausīties. Un, noteikti ir situācijas, kur, šur un tur mēs nedzirdam, ko Dievs saka, un mēs varbūt arī neklausamies, ko Dievs saka, bet, šeit runā Dievs vairāk par to, ka tas jau kļūst par paradumu. Ka tas kļūst par ieradumu, kad es vienkārši neklausos to, ko Dievs man saka. Es izvēlos neklausīties, jo tas nav man izdevīgi. Tas nav izdevīgi, tas man viss būtība runā pret to, ko Dievs saka, es to negribu pieņemt, jo tas kaut kādā ziņā man izaicina, tas man liek mainīties, tas man liek darīt to, ko es negribu darīt. Un tā no reizes uz reizes tas var kļūt par tādu arī sliktu ieradumu, kur vienkārši tu sāc noraidīt to, ko Dievs saka. Nav problēma tā, ka Dievs nerunāt, bet ir problēma tā, ka kad man un tev var būt ieradums, kad tu vienkārši Neklausamies, ka mēs neklausamies, ko Dievs saka. Tad otrā ķēniņa grāmatā, vēl tur kāda situācija, kur 17. Nodaļā, un kāda divu pantu no, 17. Nodaļas, 34. un 40. Bet mazliet par kontekstu, pirms tam es pirms lasu, kad Asīrijas ķēniņš ir iebrucis šajā Izraela tautā, un viņš ir izvedis viņu strimdā, un lai nepalikt zemē, zemi tukšu, viņš atveda kādas citas tautas vietā. Viņš atveda citas tautas vietā, lai tās tur dzīvo, un, viņš dzīvo, un, viņš nepilda, protams, tos likumus, ko Dievs ir teicis. Viņi netur vispār Dievu kā Dievu, viņi pielūdza savus Dievus, savu elku Dievus, un, tur ir teiks, ka Dievs kā uzsūtīja viņiem lauvas, kur viņi sāka vienkārši uzbrukušiem cilvēkiem. Un tas aizgāja jau tādā, kad Asīrijas ķēniņš, imperators par to dzirdēja, un viņš, teica, sūtiet kādu no Izraela praviešiem uz turienu, uz priesteriem uz turienu, lai viņi mācā tās tautas vienkārši turēt, ko es esmu pavēlējis, ko Dievs ir pavēlējis. Un tā tas notiek, un, tad mēs varam lasīt. Un tā līdz šai dienai viņas rīkojās pēc saviem iepriekšējiem paradumiem. Tie nebīstas to kungu, nec dara pēc saviem likumiem, pēc savām tiesām. Nec pēc tās bauslības, nec pēc tiem likumiem, ko tas kungs ir pavēlējis Jākaba bērniem, kuriem viņš deva Izraela vārdu. Tad 40. Pants. Taču tie neklausīja, bet darīja pēc sava iepriekšējā ieraduma. Tā šīs tautas bijās to kungu un, kalpoja arī saviem elkiem. Un tāpat arī viņu bērni un viņu bērnu bērni dara, kā viņu tēvi bija darījuši, un tā tie dara vēl līdz šai dienai. Tātad šīs tautas ir ienākušas šajā zemē, viņas tur dzīvo, un tur ir jau kāda priestere atsūtīta, kur cenšas viņiem atklāt Dievu gribu, kur cenšas parādīt, ko Dievs ir paredzējis tajai tautai dzīvojušai, un, viņi vienkārši to nepieņem. Viņi ir cits tauts, viņi saka, nē, mums ir savi ieradumi. Mēs dzīvosim pēc saviem vecajiem ieradumiem. Un kas vēl trakāk ir par tas, kad, arī viņu nākošās paudzes, ka viņu bērni un viņu bērni bērni dzīvoja pēc tiem pašiem ieradumiem. Un tur ir teiks tā līdz šai dienai, kad tas tika uzrakstīts.
Un tas parāda, ka man tas liek domāt, ka ziniet, mēs arī kaut kādā ziņā mēs esam tā kā ievesti, kad Kristus mūs atpircis, mēs pieņemam Kristu kā savu personīgo pestītāju un glābēju, un viņš mūs ieved tādā kā absolītajā zemē. Un tad arī iespējams, ka tur ir kādi veci mūsu paradumi, kas vienkārši seko līdz mums. Kad vec paradumi, kas ir konfliktā ar to, ko Dievs saka, un varbūt tie paradumi jau tev velkās jau līdz daudz, daudz gadus. Varbūt tie tur vēl ir. Varbūt tev ir jāprast Dievam Dievs parādi, kas ir tie paradumi, kas man vienkārši velkās līdz, kas man nav vajadzīgi. Kas ir tie paradumi? Jo īstenībā tie paradumi, kas mums kā vecākiem, ko mēs daram, visticamākais un ļoti, ļoti, ļoti liela iespējamība, ka tos paradumus pārņems mūsu pēcnācēji, mūsu bērni. Visticamākais, ka viņi darīs tos pašus paradumus vai līdzīgus paradumus, jo kā nekā mēs tos paradumus īstenībā pārņemam no saviem vecākiem. Mēs viņus pārņemam, gribot vai negribot, mēs varbūt domājam kaut kādā vecuma grupā, nē, es darīšu savādāk, kā man vecāki, es darīšu, es audzināšu bērnus savādāk, un es darbā strādāšu vienalga, mēs darīsim visu savādāk kā vecāki, bet beigās mēs darām ļoti, ļoti līdzīgi. Un arī ar mūsu ieradumiem mēs darām ļoti, ļoti līdzīgi. Tie ieradumi vienkārši nāk mums līdzi. Es nesaku, ka vienmēr tā ir, bet tie var nākt mums līdzi kaut kādā ziņā, ka tie pārmantojas sevi, ka mēs esam mazi. Un augot, protams, mēs pieņemam kaut kādas lēmumus un izdarām kaut kādas izvēles, ko mēs darīsim un kāda būs mūsu paradumi. Un tad tas man liek domāt, kādas paradumus un kādas ieradumus es nododu saviem bērniem. Ko viņi iemācās no manis, kā no tēva, ko viņi iemācās no mums, kā no vecākiem. Kas ir tas, ko viņi paņems sev līdzi? Kas ir tas, ko viņi sev paņems? Tad mēs varam lasīt ebrejiem, vēstulē ebrejiem 10. Nodaļā, tur no 24. Pantas sākot, es gribu lasīt. Un tur ir rakstīts. Un vērosim cits citu, lai paskubinātu uz mīlestību un labiem darbiem. Neatstādami savus sapulces, kā daži paraduši. Bet cits citu paskubinādami un jo vairāk redzot tuvojamies to dienu. Neatstādami savus sapulces, kā daži paraduši. Tātad paradums, ja ieradums ir neapmeklēt draudzes kopā būšanu. Neapmeklēt tās iespējas, tās reizes, kad draudz nāk kopā, tas var kļūt kā atkal kaut kāds ieradums, kur vienkārši mēs iekrītam, mēs sākam darīt. Jūs ziniet, kad tas tiek tā iesākts no reizes uz reizi, vienreiz, otrreiz, un pēc tam jau tas kļūst arvien vienkāršāk. Bet Dieva vārds saka, nepamet savu sapulci, neatstāj to. Neatstāj to. Un tad mums vēl... Mums, protams, piemērs ir Jēzus, kāds ir, un ir pāris lietas, ko Jēzus darīja kā savu ieradumu. Lūks evaņģēlija 22. Nodaļā, 39. Pantā saka, un izgājis viņš gāja pēc sava ieradumu uz eļas kalnu. Un viņa māca, ka viņam gāja līdzi. Viņš negāja uz eļas kalnu, lai rāptos kokos vai rāptos klintīs vai kaut ko citu darīt. Viņš negāja vienkārši, lai nu, vienkārši ievilkt elpu, kaut kādā ziņā viņš atpūtās, bet viņš gāja, lai lūgtu Dievu. Viņš gāja, lai būtu sarunā ar savu tēvu, tas bija ieradums, ko viņš piekopa, ieradums, kas viņam tik ļoti bija vajadzīgs, un es ticu, ja viņam tas ir vajadzīgs, tad mums tas ir vajadzīgs. Nepārprotami. Ieradums, kur Jēzus pavadīja laiku ar savu tēvu. Tas bija vajadzīgs, lai viņš varētu piepildīt arī savu to uzdevumu, ko tēvs viņam bija uzlicis. Tas viņam bija ļoti, ļoti vajadzīgs. Un cik daudz vairāk mums tas ir vajadzīgs. Un tad vēl kāds ieradums, ko Jēzus darīja, par ko mēs varam lasīt. Un noteikti viņam bija daudz vēl citi. Bet tur 4. Nodaļā Lūkas evaņģēlijas 16. Pantā. Tā viņš nonāca Nāceretē, kur viņš bija uzaudzis. Un pēc sava ieraduma viņš šabata dienā iegāja sinagogā. Viņš piecēlās, lai lasītu. Pēc sava ieraduma viņš iegāja sinagogā atkal. Ieradums iet uz draudzu, uz sinagogu, starp saviem tautiešiem. Pielūgt Dievu, kopā pārdomāt kādu Dievu vārdu.
ieradums iet uz sinagogu. Tāds bija ieradums Kristum, un cik daudz vairāk tas ir mums vajadzīgs. Mēs esam apskatījuši dažas tādas lietas, kādas ieradumus, kur diezgan burtiski arī par to tiek runāts, kā par ieradumiem un paradumiem. Bet es tā domāju, un man bija jādomā par to, kā vispār cilvēku tādā prātā, cilvēku dzīvē vispār formējās ieradumi, kā viņi veidojās. Un es sāku meklēt, kā mums rodās ieradumi. Tie rodās noteikti dažādos apstākļos vai dažādās dzīves situācijās, bet tas, kas dažādi situācija, jeb apstākļu sakratības dēļ, mūsu dzīvē mēs nonākam apstākļos, kur mums ir jāpieņem kaut kādu lēmumu. Ja mēs esam apstākļos, kur mums kaut kas ļoti patīk, un mūsu prātā veidojās ieinteresētība, ja mēs izjūtam kaut kādu vajadzību pēc kaut kādas lietas, mums veidojās ieinteresētība, un tad otrā lieta, kad mēs rīkojamies saistībā ar to, ko mēs saprotam, kas mums ir vajadzīgs darīt. Un tad mūsu prātā ir šis tāds, mēs varētu nosaukt to par tādu atalgojumu, kad ir tāda labsajūta, kad es esmu to izdarījis. Tad man ir ieinteresētība, es saprotu, ka man ir kaut kāda vajadzība, vai es saprotu, ka man ir kaut kāda vēlme, iegriba, es rīkojos, un tad veidojās šis atalgojums. Un lai ieradums izveidotos tā kā ieradums, tad šī secība atkārtojās vairāk kārtīgi. Tev ir jāatkārto vairāk kārtīgi, teiksim, braukšana ar riteni. Tu mācies, līdz tas notiek automātiski, un tu iemācies. Vai no rītiem tīrīt zobus, tev ir bērniem jāspiež, klausi, iztīrīt zobus, līdz tas kļūst automātiski. Tas ļoti ilgi nekļūst automātiski. Un es nezinu, kāpēc, bet tāpēc ar dažiem ieradumiem ir tā, ka tie paprasa ilgāku laiku, lai tie kļūst automātiski un lai tie kļūst kā ieradumi. Bet tad prātā veidojas kaut kāda ieinteresētība, prātā veidojas kaut kas. Un tad, kad tu nākošais, kad tu saproti, kad ir kaut kāda ieinteresētība tev prātā, tev prāts izlaiž to rīcības soli. Viņš izlaiž, viņš jau nonāk, es pagājušajā tā rīkojos, viņš jau nonāk pie atalgojuma. Es pagājušajā tā rīkojos, tas nozīmē, bija labi vai slikti, atkarīgs, kas bija tā lieta, ko esmu darījis. Un tad ir jautājums, kāda ir tas atalgojuma, tā sajūta, ko tu tajā brīdī sajūti. Ja tas ir kaut kāda iekāra vai kārība, kas ir tajā brīdī, kas tev ir izraisījusies iepriekš, darot kaut kādas lietas, vai es nezinu, tur bērniem ēst saldējumu, un tu apsoli bērniem brauksim pēc saldējumu, un tu brauc pēc saldējumu, un veikals ir ciet. Un bērniem ir, ko bērniem, arī pieaugušiem, ir vēlme pēc saldējumu, un tik ļoti, un viņiem prātā ir jau tās garšas kāpiņas, tur siekals saskrien mutē cevišķi karstā laikā, ja ļoti gribās saldējumu, tā ir. Tas nozīmē, ka prāts jau sākotnē izlaiž to soli uz rīcību, un viņš jau uzreiz aiziet pie atalgojuma, kad es jūtos ļoti labi. Tas bija ļoti garšīgs. Un tā veidojās ieradums, tā veidojās kaut kādā veidā, arī tā veidojās atkarības. Tā veidojās atkarība gan pēc vielām dažādām, tā veidojās atkarība uz telefonu, uz ekrāniem, pavadīt laiku pie ekrāniem, tā veidojās dažādas citas atkarības, seksuālas atkarības un tā tālāk. Un tā veidojās atkarības, jo tu kādreiz esi to darījis un tavs prāts vienkārši jau tā ir iestatīts. Tas nenozīmē, ka tu kaut kādā brīdī to nevar pārstāt, ja tā ir slikta atkarība. Tas nozīmē, ka to var. Ar citām lietām ir grūtāk, ar citām lietām ir vieglāk. Ar saldējumu noteikti būs diezgan viegli, bet ar smēķēšanu cilvēki cīnās ilgi dažreiz. Protams, mēs ticam, ka Dievs arī no tā var tā atbrīvot, bet ir lietas, ar ko vienkārši ir jācīnās. Tātad tu dari kādu darbību, kur prāts ir sajūts kaut ko labu vai kaut ko grūtu, un tā atkārtojot, tas veidojās par ieradumu.
Bet domājot par to atalgojumu un par to tādu prāta reakciju uz to, par ko tu iedomājies, uz to vajadzību, ko tu iedomājies. Pieņemsim, ja bērns viņš dabūs saldējumu, tas lielākais viņa pacēlums ir tajā brīdī pirms viņš iekožās saldējumā vai nolaist saldējumu. Kā kurš citam sauc zobu, nekož. Bet tieši tajā brīdī pirms viņš iekožās. Tas ir viņa tāds emocionālais, vislielākais pacēlums. Tā kā viņš ir iekodies, tad tas pacēlums noplok. Nevis tajā brīdī, kad viņš to izdara, iekožās, bet nevis tajā brīdī, kad tu kaut ko dari, bet nedaudz pirms tam ir tāds emocionāls pacēlums, es to tik ļoti gribu, un tas tik labi izskatās, un pēc tam tas noplok. Un kaut kādās situācijās, ja kaut kādas lietas darot, tas pacēlums var noplakt zemāk, nekā tas bija pirms tam. Nekā tas bija pirms tam, kad es to vēlējos. Uz konkrētām lietām. Un zinot, ka no reizes uz reizes šis pacēlums tā kā pazūd, ja mēs runājam par kaut kādām atkarībām, ja mēs runājam par kaut kādām lietām, kas mūs kalpina, jeb kārībām, cilvēks zina, ka tas pacēlums pazūd. Viņam vajag kaut ko vēl, viņam vajag kaut ko vēl vairāk, ja viņam vajag kaut ko biežāk, ja viņam vajag kaut ko daudz regulārāk jau darīt, un tie slikti ieradumi sāk kļūt regulārāk un regulārāk. Ja cilvēks meklē kaut ko lielāku vai kaut kādu lielāku baudu vai kaut kādu lielāku iekāri. Tas ir par tādām paražām kas, un ieradumiem, kas varbūt ir tādi negatīvi. Bet, protams, mūsu dzīvē ir, ja mēs domājam vēl par tādiem ieradumiem, kad ieradumam ir vajadzīgs, nu, tādiem labiem ieradumiem ir vajadzīgs pamatojums, kāpēc es izvēlos ieviest savā dzīvē kādu ieradumu. Sportistiem varbūt viņiem ir mērķis, kad viņi grib nokļūt tur, tas nozīmē, ka viņiem ieradums ir regulāri trenēties, lietot to pārtikā tādu barību, viņiem ir ieradumi, kas viņiem ir jāveic. Varbūt tev ir vēlme nomest svaru, vai tev ir vēlme sasniegt to un to darbā, vai izdarīt to un to, tev ir vēlme celties no rītiem konkrētajā laikā, un tu veido kaut kādu ieradumu, bet tev ir iemesls, kāpēc tu to dari. Tam pamatā ir iemesls, kāpēc tu to dari katru ieradumu, ko tu dari. Tas nozīmē, ka tev ir kaut kāds mērķis, tev ir kaut kāds redzējums un pamatojums tam, kādēļ tu dari konkrētu ieradumu. Un ir bieži diezgan tā, kad cilvēki nodefinējot kaut kādu mērķi, viņi to sasniedz, un viņiem ir bijis tas emocionālais pacēlums un ir vilšanās pēc tam. Un kāds futbolists, amerikāņu futbolists, kurš ir kristietis, viņš kļūk kristietis pēc tam, kad viņš bija iegūst to augstāko, es nezinu, balvu, kas amerikāņu futbolā ir, es nezinu, nu, kaut kādu jā balvu. Un viņš saka, es nokļūtu tur tajā virsotnē, un es jautāju, tas ir viss. Un tas ir viss, ko es iegūvu. Viņš nokļuva, viņš bija pakārtojis visu savu dzīvi tam, lai tur nokļūtu. Viņš bija pakārtojis visu savu dzīvi, lai tur nokļūtu. Un viņš atskārst un domā un saprot, ka tas nav tas piepildījums, kas man bija vajadzīgs. Tie ieradumi, ko es pielietoju savā dzīvē un ko es pie kā es tik stingri turējos, tie neaizved man tur, ko es vēlējos. Tad varbūt cilvēki iekrīt kādā grāvī, iekrīt kādā tādā tumšā ielajā, kādā depresijā vai pārdzīvojumos, vai kas nekuram ir, nesasniedzot to emocionālo stāvokli, ko viņi bija gaidījuši tajā brīdī. Viņi to nesasniedz, un tad viņi domā, nē, kaut kas cits iespējams ir vajadzīgs. Un tā cilvēki domā, un tad viņi domā, nē, nu, tas noteikti ir kaut kas tāds, ko es varu atstāt saviem pēcnācējiem. Es darīšu kaut ko tādu, ko es varu atstāt saviem pēcnācējiem. Es uzcelšu māju, kas būs maniem bērniem. Es sapelnīšu daudz naudas, kuras viņiem var atstāt kaut ko. Un īstenībā cilvēks virzās uz pareizā ceļa, jo īstenībā vienīgais mērķis, kas mums var būt tāds piepildījumu dodošs, ir mērķis, kas ir ārpus mūsu šīs zemes dzīves. Jo jebkur mērķi, ko mēs piepildīsim šeit uz zemes, to mēs sasniegsim un
Un tas viss, un tas viss, tas nozīmē, ka mums ir jābūt mērķim, kas ir ārpus šīs mūsu dzīves. Mērķis, ko mums vajadzētu sasniegt kaut kur ārpus šīs zemes. Un tad cilvēki nodefinē, jā, es, ārpus manas dzīves ir tas, kad es nomiršu, pēc manas būs atstāts labs mantojums bērniem, vai es būšu sabiedrībā kaut ko ļoti labi izdarījis, kaut ko izdarījis tādu, un tas ir ārpus viņa dzīves. Bet mēs zinām, ka Dieva vārds runā par kaut ko citu, kas ir ārpus šīs dzīves, kur Dievs ir nodefinējis mums mērķi, uz ko mēs ejam. Dievs ir nodefinējis mūsu mērķi, ka mēs ejam, lai mūžību pavadītu kopā ar viņu. Un Pāvils, un šajā dzīvē to, ko mēs daram, tas ietekmē to kaut kādas lietas, ko mēs mūžībā pēc tam piedzīvosim. Pāvils to saka, viņš saka korintiešiem, 1. Korintiešiem 3.11 līdz 13 par namu, ko jūs ceļat, viņš saka, jo citu pamatu neviens nevar likt kā to, kas jau ir likts, proti Jēzus Kristus. Bet ja kas ceļ uz šā pamats zelta, sudraba, dārgakmeņus, kokus, sienu vai salmus, katra darbs tiks redzams. Tiesas diena to atklās, jo tā parādīsies ar uguni un kāds, kura darbs ir, to uguns pārbaudīs. Tas, ko mēs šajā dzīvē būsim darījuši, to uguns pārbaudīs. To uguns pārbaudīs, vai tas paliek. Es nezinu, kaut kas no tā, ko mēs šeit daram, tas paliks mūžībai. Kā tas tur izpaudīsies, kā tas tur būs, es nezinu, bet tas kaut kas iespējams paliek. Nevis iespējams, bet kaut kas paliek, jo uguns to pārbauda un kaut kas paliek. Protams, salmi un koks un sienas, tas viss sadeg. Tas, domāju, ja mērķis, Mums ieradumiem ir vajadzīgs mērķis, ja mums nav mērķis, tad mūsu ieradumi ir tādi, nu nekādi, mēs tur tad paņemam telefonu un tad mēs, ko mēs vēl varētu padarīt, nu mēs vēl kaut ko padarām un tad tagad varētu būt tāds, nu arvien vairāk un vairāk, es tur ripinu telefonu, ja skatos vai es iešu pie datoru vai kaut kādas citas lietas daru, vai esmu iekšā darbos 24/7, vai kaut kādas lietas aizņems mūsu dzīvi bezmērķīgi. Un kaut kādas ieradumi būs mūsu dzīvē, kur ir pilnīgi bezmērķīgi. Tu vienkārši nesapratīsi, kāpēc tu īstenībā dari, kāpēc tas ieradums man ir tāds, ja kāpēc manā dzīvē ir šāds ieradums, kur viņš tur radās vispār. Kāpēc tas tur ir? To varētu salīdzināt kaut kādā ziņā, ka mēs būvējam šo namu ar tādu, man liekas, tas jau šeit ir izskanējis, ar tāds piemērs, kur divi vīri ceļ sienu. Viņi ceļ no ķieģeļiem, un viens no vīriem domā, ko es te izniekoju savu dzīvi, vienkārši liek ķieģeli pret ķieģeli, un liela siena jābūvē, tur simtiem tūkstoši ķieģeļi jābūvē, un es vienkārši izniekoju savu laiku, un tas vienkārši nekam nedara. Otrs vīrs, viņš ceļ šo sienu, un viņš ceļ ar tādu redzējumu, kad šeit pēc kaut kāda laika būs katedrāla, un būs liela ēka, un būs varena ēka, un viņam ir redzējums, viņam ir mērķis. Un tāpat ir arī mums, mūsu dzīvē, mums ir mērķis, ko Dievs vienīgi spēja īstenībā iedot, kas ir pilnīgs, kas ir piepildošs mērķis. Mūsu šie ieradumi ir tādi kā tādi ķieģeļi, kas tās mazās lietas, tādi mazie mērķīši, kas ir mums, ko mēs daram, kas ir izskaidrojami. Un es saprotu, kāpēc es to daru, jo tas viss ved man uz mūžīgo dzīvi, tas viss ved man uz dzīvību kopā ar Dievu, ar Dievu, kas man ir radījis. Un es saprotu, kāpēc es daru šo, un es saprotu, kāpēc es daru šo, un es saprotu, kāpēc man ir tāds ieradums. Es saprotu, kāpēc no rītiem es ceļos agrāk, lai es varētu palasīt Dievu vārdu un varētu pavadīt laiku lūkšanā. Es saprotu, kāpēc es eju katru svētdienu un katrajā iespējamā reizē uz draudzi, lai vienkārši būtu ar māsām un brāļiem. Es saprotu, kāpēc es bērns visur arī mēģinu ņemt līdzi, lai arī viņiem veidojā šis ieradums. Es saprotu, kāpēc man ir jālūdz ar bērniem kopā un kāpēc man ir jālasa dievvārds ar bērniem kopā. Es saprotu, jo tas paliks pēc viņiem, un viņiem tas palīdzēs ietekal uz to mērķi, uz ko es eju, un viņi to satvers, un es saprotu, kāpēc es daru kaut kādas lietas savā dzīvē. Un man ir izskaidrojums, man ir piepildījums. Vai tev ir?
Vai tev ir skaidrs, kāpēc ir kaut kāda ieraduma tavā dzīvē? Vai tev ir skaidrs, kāpēc tu varbūt svini kaut kādas svētkus, ko vispār nevajadzētu svinēt šajā tautā? Vai tev ir skaidrs, kāpēc tu varbūt dari kaut kādas lietas, kuras vispār nav vajadzīgas, kuras tev neved uz mērķi, kuras tev traucē iet uz mērķi, ko Dievs ir nolicis mums? Kas ir ieradumi tavā dzīvē? Vai tavi ieradumi atbilst tam virsmērķim, ko Dievs ir iedevis? Un par šo runājot, kā es nonācu līdz tā tēmai, es lūdzu Dievs, par ko man būs runāt. Un vienā rītā es kaut kā pieķēru sev vienkārši pie domas, kad es pieceļos un es kaut ko daru un es paskatos telefonā un es atkal kaut ko padaru un atkal paskatos telefonā. Es domāju, bet kāpēc es skatos telefonā šajā brīdī? Un es pamanu to, kad es to vairāk kārtīgi izdarīju un es saprotu, bet man, kāpēc es to daru vispār? Nu, man tas nav vajadzīgs. Man nav visu laiku tur jāpārbauda ik pēc 5 minūtēm, vai nav kaut kas atsūtīts, vai nav kāda īziņa, vai nav kaut kāda jauna ziņa, vai nav kaut kāda notikuma pasaulē. Nu, man tas nav vajadzīgs. Tu priekš kam? Un Dievs man teica, runā par ieradumiem. Jo es ticu, ka mums daudz ieradumu vienkārši dzīvē ir, kas vienkārši nav vajadzīgi. Nu, priekš kam? Viņi tev palīdzēs aiziet uz mērķi, ko Dievs ir devis. Viņi palīdzēs tev ģimeni vēst uz turieni. Priekš kam? Izvērtē savus ieradumus. Izvērtē, kas ir tās lietas, ko tu regulāri dari atkal un atkal. Vienkārši bez kā tu varētu iztikt. Un tic man, tas tev atbrīvēs laiku kaut kādām lietām. Un ja tu saki, ka tev nebija laiks, tad ja tu sāks vērtēt savus ieradumus, es ticu, ka tev laiks parādīsies. Tev laiks parādīsies. Kad iespējams, ka tas aizbildinājums, ka tev nav laika, ja tu sāks izvērtēt savus ieradumus, varbūt es ticu, ka tev varētu mainīties tas teiciens, ka tev nav laika kaut ko izdarīt. Ka tev nebija laika šodien palasīt Dievu vārdu, tev nebija laika aiziet uz lūkšanām, vai tev nebija laika aiziet svētdienā uz dievkalpojumus, bija noguris. Paanalizē savus ieradumus, kas ir tavā dzīvē. Varbūt viņi ir noveduši līdz tam, ka tu svētdienā nevar aiziet līdz draudzēji. Varbūt tavi ieradumi to tā ir noveduši. Vai tu viņus dari kaut kādu citur, vai tu viņus dari kaut kādu vēl vakarā, līdz vēlē nakti līdz pusnaktī, un tu vienkārši nevar piecelties, lai aiziet uz dievkalpojumu. Vai tu esi tik piesūcināts ar to informāciju, ko tu esi darījis tā ieraduma laikā, kur vienkārši tev neinteresē aiziet uz dievkalpojumu. Kas ir tavi ieradumi, kas šodien ir tavā dzīvē. Dievs mums parāda kaut kādas lietas caur savu vārdu, ka mums būtu jābūt ieradumiem. Lūkšana, laiks ar viņu. Mums ir jābūt ieradumam, ka mēs arī ģimenē lūdzam, ka mēs lasam Dievu vārdu. Mums ir jābūt ieradumam, ka mēs varam visu kopā iet uz draudzi, ka mēs varam būt draudzes vidū. Mums var būt ieradumus, ka mēs iedrošinām viens otru draudzes vidū. Ka mēs vērojam viens otru, lai paskubinātu uz to, lai nepamestu kāds sapulces vai uz citiem labiem darbiem. Kas ir tavi ieradumi šodien? Kas ir tavi ieradumi šodien? Par to tā domājot un turpinot, varbūt pārdomāt šo jautājumu, mēs varam palikt kādu brīdi arī tādā klusībā. Mēs varam klusi par to pārdomāt un kaut kādu brīdi. Un tad es arī noslēgšu pēc tam ar lūkšanu, bet pavadīsim laiku vienkārši lūdzot Dievam, Dievs parāda, kas ir tie ieradumi, vienkārši no kā man ir jāatsakās. Parāda tos ieradumus, no kā man ir jāatsakās, kas man vienkārši nav vajadzīgi. Nolieksim galvas un lūksim par to, par tām lietām. Visvarenais Dievs, es debesis un zemes radītāji, es tev slavēju un pateicos, ka mēs esam dārgi atpirkt caur Jēzus Kristus asinīm, un kad,
ka caur to, kungs, mums ir mērķis dots, kur mēs varam iet uz mūžību, kungs, kopā ar tevi. Es pateicos, ka tu mums šo mērķi devi uz debes tēvs, lai mēs vienkārši bezmērķīgi neklīst pa šo pasauli, pa šo dzīvi, kungs, Dievs, ka tu esi piepildījis mūsu dzīvi ar mērķi un kad arī šis mērķis, kungs, sniedz mums tādu piepildījumu mūsu dzīvē. Es pateicos tev, Dievs, ka tu to mums esi dāvājis un tu reiz mūsu katru, kungs, ikdienu, ar ko šis laiks, kur tu mums esi devis, ar ko tas tiek piepildīts. Devis tevs, tu redzi arī, ka mums diezgan bieži neizdodās, kungs, skaitīt šo laiku tā, kā mēs gudru sirdi iemantojam. Devis tevs, mēs diezgan bieži izmantojam to neliederīgi, Devis tevs, un es lūdzos, ka no šīs dienas, kungs, tas var mainīties, un ka tiešām, ka mēs ieraugam tos ieradumus, kas paņem vienkārši mūsu laiku, kas ir Kas nav ne par celšanu, kungs, kas nav vajadzīgi, kungs, kas vienkārši iznieko mūsu laiku, vai kaut, kad pat vēl vairāk, debes tēvs, caur ko nāk kaut kāds slikts liekts mūsu dzīvē, debes tēvs, kas piepildās ar kaut kādiem lāstiem vai nevajadzīgi informāciju, kungs, kas nospiež varbūt mūsu sirdi, kungs, mūsu prāti, debes tēvs, es lūdzos, ka Jēzus Kristus vārdā tas viss var tikt, kungs, salausts un ka mēs varam vienkārši to pārtraukt darīt. Un es pateicos, ka mēs varam, kungs, šajā dienā, kungs, no jauna atkal pastīties uz savu dzīvi, kungs, ar ko tā ir piepildīta. Un es lūdzos, ka tie ieradumi debes tēvs, kas mūsu dzīvē ir, tie ir ļoti saistīti ar, un vistiešākajā mērā saistīti ar to mērķi, ko tu mums dod, kungs, Jēzus, ka tie palīdz, kungs, virzīties mums uz mērķi, kungs, ka tie palīdz celt šo namu, kungs, lai tur nav ne salme, ne sienas, ne koki, debes tēvs, kas pēcāk sadegs, debes tēvs, bet ka tur ir lietas, kas paliek, kungs, ka tur ir lietas, kas paliek šajā namā, un debes tēvs, es tiešām lūdzos, lai mēs ar savu dzīvi vienkārši varam tev pagodināt ar visiem, kungs, ieradumiem, paradumiem, kungs, Jēzu, un ka tie paradumi ir tādi, kas arī paliekot arī uz paudzēm, kas nāks pēc mums, Dievs, lai tās ir par viņiem arī par svētību, kungs, un par celšanu, un arī par tādu mērtiecīgu iešanu uz tavu debesu valstību, kungs, Jēzus, lūdzos tiešām, lai mēs tā kritiski pieejam šim jautājumam, un debes tēvs, ka mēs ticam, un ka tavs spēks būs tas, kas mums palīdzēs uzvarēt tās lietas, kas mums ir jāuzvar, ka mums palīdzēs pārstāt darīt lietas, kas ir nevajadzīgas, kas ir nevajadzīgs mūsu dzīvē, mūsu ikdienā. Un, kungs, Jēzus, ka mēs varam vienkārši no jauna un ieviest savā dzīvē tās lietas, kas mums ir vajadzīgas, kas mums ir nepieciešams, kas ir par celšanu, debes tēvs. Es lūdzos, ka tiešām no šīs dienas mūsu dzīvē šie paradumi mums mainās, kungs, tiem, kam ir jāmainās, debes tēvs. Lai tiešām tas viss, kungs, pagodina tevi un lai tas ir par godu tavam varenajam vārdam, kungs, Jēzu, un par svētību. Ne tikai mums, bet arī apkārtējiem, kungs, apkārtējiem, šai pilsētai, šai draudzei, kungs, Jēzu, citiem kristiešiem, kungs, vienkārši darba biedriem, darba kolēģiem, debes tēvs, ka tādā veidā mēs varam augt tavā spēkā un kungs, tavā līdzībā un ka mēs tādā veidā arī vēl vairāk un vairāk kļūstam par svētību arī apkārtējiem cilvēkiem. Kungs, Jēzus, lai slavēts tavs vārds par to, kas tu esi un par to, ko tu dari, Jēzus Kristus vārdā. Amen. Amen. Vēl kādam likās, kā viņš tik daudz par mani zina? Ja tā ir jāpieliek pūls, un mums ģimene arī ir paliels puika, 15 gadi. Ir tāds, un šonadēļ kādā lesti neatceros vairs par kuru lietu, un arpa noskatīja, man ir labs piemērs, nu, labs paraugs bijis, kur no kā mācīties, tikai nu, ne visai labā lietā laikam. Vairāk uz manīm attiecināts, un viņi vēro mūs, viņi skatās. Mums ir jārāda, mums ir jādomā par to, kā vēl, kā labāk mēs esam viņiem par paraugu, par priekšzīmi. Tā kā pieliksim pūles, lai būtu labāks risinājums, lai būtu vēl labāk tas viss. Un liecības. Neraujās visu uzreiz pa vienam. No, jā, reku, tieši tā. Ieradums nākt. Es neesmu runājis. Vien no liecībām
būt tāda ikdienišķa. Tad, kad mēs braucam, kad mēs sējam, mēs aizlūdzam, braucam. Nu, aizlūksim par ceļu vairāk, sēžam kopā māsu brāļi, ja? Bet, kad tu ikdienā brauc, tad domā, hejā, kas te kuldī, kas te, ā. Un bieži vien nenotiek tās aizlūkšanas tā. Dievs stāv klāt, vadi un sargā. Un, kad mēnesi atpakaļ es braucu un domā, kad tad šurīt viņa jārunā ar mašīnīti? Mīļā mašīnīti. Nu, neizzārdies, nē. Eņģeļi stāvēt klāt, Jēzus sargā manu ceļu. Un es tā padomāju, es domāju, kā tā es šurīt tā tipat uz kuldīgu apkārt. Un aizbraucu līdz sēklu veikalam, piebrauc blakus tādu autobusiņā, mikroautobusiņā, divi puiši lec ārā, nāk pie manas, domā, ko nu kas, nu, zinīt, jūs tālāk nevarat braukt, jums panelis krīt nost. Es tā, kā, ko te es tagad darīšu? Tā izņem instrumentu kasti, noliek, palien apakšā, sasaist tur apakšā to paneli, bet nu līdz turienei jūs varēsit aizbraukt, ja, elektriķi. Es vienkārši tā devu viņiem svētības un es tik pārlaimīgi par to, ja. Nu, it kā nieks, bet tomēr, ja tev kas, kur tagad es braukšu, aizbraucu putnudārzā, kas tur palīdzēs? Ai, visi aizņemt, ah, akal divi puiši gaida, atver vārds, paceļ mašīnu, tik kārtībā, brauc rīt. Mašīnai atslēg beigt. Piebrauc atkal tur, ah, pārlīmies plāksterti kaut kā, lai neizjūk, ja. Nu, vienkārši fantastiska diena. Tas viens no seniem nākošais gadījums. Tas, nu, ir riktīgi interesanti. Es daktēru Zauveri neparunāju vēl mazam Merlinam. Divas dienas pie manas pavad, viena nakti kaut kā sāk, nu, knosīties, un tā no rīta knosīties, un es skatos, tā, ka bumbulīši ir, bet es neņem vērā. Viņam tā, nekad tas tā nav bijis, tagad otru dienu pavad. Tas zaķuls saidās plastmasinē, bet tās konfekts, to es tik skaļi neteicu, bet otrā rītā, ai, nakts, kā ķermenis pārvēršās pa pumpām, izsitumiem, viss apkārt. Es nu ņem kaut kādas kudru spirtu un ko un kā, vakal, jēzu. Es saku, es zvanu ātrai palīdzībai. Kas ir ātrā palīdzība? Draudz. Es saku, tu redzēsi, Marīna. 5 minūtes, 10 minūšu laikā būs viss okay. Ā, vecākiem es pazvanīju. Tie nu arī meklē tavegils un ko un kā, un viņam nekad nav bijis. Es saku, pagāja 10 minūtes, es ziņošu. Es aizsūtu Karinai, LG. Notikums, viss pēc 10 minūtēm. Nu, viss, kas te, kas uz muguras, nevis vien divas pumpas, bet viss, tā. Slavu Dievam, slavu Jēzums, paldies, draudz, paldies, slavu Jēzum. Nu, tas ir, nu, pilnīgi atšķividnai ņeverējātnai notikumiem. Un vēl, bet es ilgi neieskavēšu. Viens no kurioziem gadījumiem manā dzīvē pēdējā pusgadā, kaimiņam nomirs sievu, ja. Un viņš mežā un lop un viss kas, un viņam iet kā pa purvu, jo viņi brauca mašīnu, un viņi vairs nav, un tur ir lopi, un viss, un izmisums, un tam līdzīgi ir. Un man iznāca aizvest vienreiz kuldīgi atpakaļ, bet tikko vedu viņu iekšā it kā savā sētā, tā mans suns, es aizmirsu, kā viņš sauc spāņi kaut kāds, liels, mīlīgs, briežiem mutilāiza, tādu asti skaistu, nu, brīnišķīgs. Suns ārdā sārā. Kā var suns tik šausmīgi? Es jums pateikšu tā, ka bija Gordon kungs, man vajadzēja viņam to pateikt, bet es tā nepielicu ātrumā. Pilnīgi suns ārdā sārā. Un kā kāp no mašīnas sārā, viņš ir gatavs pilnīgi plēsties virsū, ja, bet pienāk klātas pauzes gaisā. Ne, kur nu, bedīšu uz draudzi, es saku, braucam uz draudzi, jā, viņš piekrīt, braukt uz draudzi, un divas nedēļas atpakaļ viņš man sēdēja blakus, slavēšanas vakars te bija, un viņš pieņēma Jēzu, gads ar viņu runāja, pieņēma Jēzu, redz, ka mans Merlins ir vesels, paldies, un tagad braucam mājās, viņam muguras no manā mājā palika, man viņš jāizved vēl mežā dziļāk iekšā, brauc ārā, un es jau suns nereiz sētā. Es pat to nepadomāju, es izkāpu no mašīnas, es jau tā aizsardzībā, jā. Suns pienāk klāt un nolaiz rokas viņam. Jūs iedomājaties, kāds gars ir iekšā? Nāvas gars.
Bailgars, nā, kādreiz viņam ir iekodas suns, bet nē. Tas bija kaut kas šausmīgs. No tās dienas viņš var, un vēl vakar viņš iebrauca riteni un suns nerēja. Un es Gatim stāstu, ka suns uz viņu vairs nerēja, bet Gats nekādīgi nesaprat, kas tur pa štēlu, ka suns nerēja uz viņu. Ja būs Gats tūplānā izstāstīšu. Slavu Dievam, vēl daudz ir liecības, bet es neesmu kavējuši jūs. Paldies, svētības! Nu, es tā kā ne pa ieradumiem sliktiem, bet pa labiem. Vienu var es izstāstīt tādu sliktu, kas man bija ieradumiem, viņa palika sen aizmugurē, un es viņu vispār tāpat, ka ikvienu no mums negribu celt augšā. Paldies Dievam, Dievs no visā atbrīvo. Bet viens man nesen vēl bija tāds ieradums, blin, viss, ko man blin. Blin tudē, visur blin. Es teicu, Dievs, es nevaru, es teicu, mani kauns, es esmu ticīgs cilvēks, un man viena pat esmu teicu, kā tu ticīgs cilvēks, tu esi to blin, visu laiku tik runa blin un blin. Es lūdzu Dievs, es teicu, Dievs atbrīvo man, lai mana mute nerunā tos vārdus, lai tiešām mana mute var tikai svētīt un runāt labus vārdus par tevim, ka tu esi Dievs. Un zināt, kaut kā pazūd, un tagad es sapratu, ka man nav vairāk tas ieradums, tas vārds parazīts man vairāk nekalpo. Un slavā Dievam, es esmu brīva, paldies Dievam. Bet es gribētu, ka man būtu ieradums zvanīt draudzei tiešām tā kā atrai palīdzībai, vai ne? Pazvanīt un teikt, lūdzu, jo tādu un tādu problēmu. Patreiz man ir ļoti slim mazmeitiņa, viņai jākal klēps, un diezgan tāds smags klēps, viņai viņš ir alerģiski, vai ne? Un varbūt jūs varat ar manim tagad palūgt par viņu, lai viņi atveseļojas. Es viņu ļoti mīlu, un viņa tāda maziņa kripatiņa, es te viņu biju ņēmusi uz dievkalpojumu. Un es lūdzos tagad par viņu kopā ar jums, par manu mazmeitiņu Annu, lai viņu atveseļojas, un lai tiešām šīs klēps vairāk viņu nemoc, un šī apaugstēšana pie kādu reizi, ne viņai nonāk līdz tādam smagam klepošanam. Dargais Dievs, lielais Dievs, es Tev pateicos par šo dienu. Es pateicos par māsam un brāļiem. Es pateicos par saviem mīļiem, kungs. Es pateicos, ka es neesmu vienā, ka Tu davai tik daudz ticīgos, tik daudz draugus, mīļus, bērnus un mazbērnus. Es Tev pateicos, ka man bija tik brīnišķīgi vecāki. Es pateicos, ka man ir viss, ko Tu man esi, Dievs, viss tas ir man par labu un Tev par godu un pariem par svētību, Tēvs. Paldies Tev, Dievs. Es ļoti lūdzos par savu mazmeiteņu, par Anniņu. Tu redzi, ka viņa tagad ir slima, Dievs. Ka viņai ir klēps, ka viņai ir temperatūra. Ka viņai tās klēps ļoti apgrūtinoši. Ka jālieto zāles, jālieto elpošana, kungs. Atbrīvo dziedienu, kungs. Tā dziedienošā rokā, kungs, nav par īs, lai viņu dziedināt. Es ļoti Tev lūdzos, Dievs. Mēs visi draudzē lūdzamies. Viss, kas Tev pazīst, Dievs, ka Tu esi labs, Dievs, ka Tu mīloši, ka Tu žēlastības pilns un mīlestības pilns, Dievs. Paldies Tev, Dievs. Uzklaus mūs, uzklaus un dziedien, dziedien Anu. Nu, kvienu bērniņus, kas patreiz, kungs, ir slimībā, palīdz mans Dievs. Uzklausi un dziedien. Mums nav neviena cita palīdzība, ka tikai no Tevim, Dievs. Un paldies arī dakteriem, kas arī klaus Tevi un arī nāk mūs palīgā atveglo, kungs, šo klepu. Tu vadi viņus un tu palīdz, kungs, atšķirt. Ikvienu dakteru arī, ko var dot, ko nevar dot. Un tu mums arī vadi un palīdz mums atšķirt labu no ļauna. Es Tev pateicos, Tev slavēju un Tev godēju, man Dievs. Paldies! Es par vienu tādu slikto ieradumu, kas bija, nu, pasen, jā, kad es vispārībā sāku kaut kā riktēties pie Dieva, jā. Kā sacīt, bija Rīgā Alfa kursa gāja pirmo reizi, kas jau man aizvilk līdzā. Un tas kurs ir kaut kāda, jā, tur 10-11 nodarbības, jā, un ir pa svēto garu kaut kādas divas vai trīs nodarbības, un tad parasti tā kā tādai sadraudzībai, tad nu, to veido nedēļas nogalē, kaut kur aizbrauc ārpus pilsētas, un tad ir sadraudzība, jā, nu lekcijas, un nu, labi pavadīts laiks, jā. Un tādī laikā jau bija problēmas ar alkoholu, jā, kad
būtībā, nu kā minimums, jā, piekdienās jau kā daliņa jāpaņem ir, un tad, brauc to svētā gara nedēļas nogali, jā, tad tas bija piekdienas vakarā jau brauc, un man izpaliek man aliņā, tos tur līdzā neņemšu, jā, bet es jau ar tādu domu, svētdien brauks mājās, tad ies veikalā un paņems aliņas, jā, tā svētā gara nedēļas nogali, protams, jā, tur lekcijas, jā, pielūkšana, slavēšana, jā, es jau tam visam tā stāvu malā, kad, tas man tā, klausījos, bet baigi neuzināja, jā, un tā problēma, jā, es nezinu, es jau nevienam ne to teicu, vai kad, man nemazam tā doma nebija, jā, kad tur kāds varētu kaut ko aizlūkt pa manīm, vai tas tiek ņemts projām, jā, bet, ka svētdien bija braukšana mājās, tad, man negribējās iet veikalā, man nebija vairāk domas par alkoholu un par, es domāju, jā, varbūt tādien tādi, jā, es pēc tam pirmdien, otrdien, trešdien, nākošana dēļ mēnesi, jā, gāja Rimī maksimā vai kā staigāja ar alkoholu plauktiem un, kā roka noņēmas bija, jā, tas tāds dieva brīnums, jā, slavu Dievam, jā, paldies. Tā, kad jārunā, tad ir grūti runāt, bet kas sēž, tā liekas, ka varētu daudz pateikt. Tad, kad es biju vēl neatgriezusies, man bija arī tāds ieradums, ka sestdienās es turēju kā svētdienu, un svētdienā man bija lielākie darbi. Es parasti mazgāju veļu un tīrīju telpas, savus istabas telpas, un uz baznīcu man negribējās iet. Tad bija tāda māsa, un baptista draudzē, tad es sāku iet, viņa nāca pie manīm, un viņa ved man uz draudzi. Un tur es sāku mācīties un dzirdēt un klausīties, ko Dievs saka. Un kad es gāju un klausījos un arī lasīju jauno derību, ko viņa man iedeva, tad es lasīju, tad, kad man meitiņa gulēja. Un tad man bija tā, kad es lasīju, es nevarēju lasīt tik vienkārši, man bija asaras. Jo es tur ieraudzīju sevi kā grēcinieci. Un vienmēr es biju noraudājusies, un kad es aizgāju uz draudzi, tad tajā laikā kalpoja mācītais Andrejs Šterns. Un viņš, kad runāja no kancels, es domāju, kā viņš zina pa manīm, taču neviens nav stāstījis. Es taču neesmu teikusi viņam ne par sevīm neko, bet viņš no kancels runāja, it kā tas būtu man. Un tad es tikai vēlāk sapratu, ka tas ir svētais gars, kas runā. Un paldies Dievam, kad tā reize, kad es slēdzu derību ar to kungu, bija 1983. Gadā, septembrī. Un no tā laika es piederu tam kungam un eju no spēku uz spēku, no uzvars uz uzvars un no spožuma uz spožumu. Un tai pašā laikā arī kāds laiks bija, ka es biju baptista draudzē, un pēc tam es pārgāju vasaras svētku draudzē. Jo tā māsas teica tā, viņa saka, tie vasaras svēti tā dziļāka brienu, viņa saka. Un viņa saka, es tev kādreiz aizvedīšu. Un tas bija tas, kad viņa aizveda tajā laikā Arvīdam Šepkenam bija mājas draudz, un viņš savās mājās turēja sapulces. Un es tur aizgāju, un man ļoti patika, kā viņa lūdz, tā kā bišu strops. Viņi visi balsīs, pusbalsī lūdz, un tieši tā kā bišu stropā. Un tad es tajā nākošajā reizē aizēju uz baptistiem, kad es vēl biju, un es teicu, vot tā dūra, vot tā jālūdz Dievu. Saka, tā kā bišu stropā, saka, man tā patīk. Tas viens brālis man saka, viņš saka, bet Dievam ausī nav jāiekliedz. Es domāju, jā, tā arī, viņš taču dzird. Bet man patīk tās skaļās lūkšanas. Un tad es tajā citā reizē, ka man vēl aizved, es redzēju, kā svēto garu saņem. Un es domāju, un man ar tās patīk, un es arī to gribu. Un tā tad es arī pārgāju uz vasaras svētkiem, un tur es arī cīnījos. Un tad, kad es saņēmu, tad man arī bija šaubas pēc tam, jo vēlns uzbruku ar šaubām. Un tad kāds vēl no tuviniekiem tā teica, jo man tas bija tā skaļa, un es kādreiz biju izteikusi Dievam, lieto man kā bazūni. Un tas tā arī notika, jo es biju aizmirsusi, ka es tā esmu teikusi. Un tad viņš man nāca spēkā ārā, un tā skaļa, alleluja!
Un tā kā, nu, un tā kā tie citi tā kā sasārt, tā kā sabijās. Un es pie sevim tā domāju, man tik labi sajūta. Un man mamma sēž blāks, viņa saka, ka tu tā dari, es vairāk nenākšu. Es domāju, ko es esmu izdarījis? Un ienes man šaubas. Un es pēc tam cīnījos ar tām šaubām. Un tad es kādiem dalījos, ka esmu saņēmis svēto garu, un kad dari kā kādi sacīja, nu, ja, kā tad tu kriti? Nu, es saku, nu, kā es kritu atmuguriski? Nē, viņi saka, tas nav no Dieva. Ka nav atmuguriski, tā kā tā, tas nav no Dieva. Un atkal man domāju, kāpēc es vispār teicu? Man nevajadzēja teikt, man tik labi ir ar to, ko es esmu saņēmusi. Un tā es cīnījos, līdz kamēr es saņēmu pārliecību, ka tas ir no tā kunga, un es slavēju Dievu tagad. Un viņš man nāca soli pa solim uz priekšu, kad es arī sāku dejot viņam. Jo es arī esmu to vēlējusies, bet ir tādā, nu, tā kā sevs pārvarēšana. Un tas man izpaužās ar prieku, kad es kaut ko saņemu, bet es īsti nezinu, ko es saņemu un kas notiek. Arī to es neesmu prasījis Dievam, kad kāds kaut ko saņem, vai dziedināšana, vai atbrīvošana, vai pestīšana, manī ienāk prieks, un tas nāk uz skaļu zāru. Un kāds varbūt arī var brīnīties, kāpēc tur tik skaļi tas uzvedās, bet man tā notiek. Un es atkal citreiz apjūku, un es domāju, citi tā nedara. A, kāpēc ar manīm tā? Un tad es skatos vienam un otram un citam, un es saku, slavu Dievam, tas no Tevs, tas īsumā. Lai Dievs svētī. Tā, sveiki visiem. Ātrijā bija situācija, kad jā, bija izvēle paklausīt matemātikai vai Dievam. Un, jā, tā situācija bija tāda, es sareiķinot, es zinu, ka, ja braukšu ar mašīnu uz Rīgu, tas būs trīsreiz dārgāk, bet bija jāstiek viens cilvēks, un mēs ik pa laikam satiekamies, viņu kopīgi runājam un lūdzam Dievu par situācijām, un es viņam pasaku, nu šoreiz nē, nu es matemātiku uzvarēju, un sievu dzird to sarunu, kā es WhatsAppā ierunāju, viņa saka, tu Dievu lūdzi? Es, neaizlūdzu. Aizlūdzu, saprot, tomēr jābrauc matemātika, lai paliek malā šoreiz. Un aizbrauc, un, protams, ka bija labs laiks kopā, un pēc tam arī finanses atnāca. Tā ka, jā, nu, tas tāda viena liecība, un vēl viena liecība bija, es ikdienā strādāju ar datoriem, un man viens cilvēks prasa palīdzību, bet man liekas, ka nu, man tāda saprašana, ka tur apakšā kaut kas nav labs, un es tā nevaru tam cilvēkam tā pateikt, nē, es tev nepalīdzēšu. Bet es aizlūdzu Dievam, ja tas, nu, lai viņš palīdz, lai tas izčāb, ja nav. Un pēc kaut kādām dienām tas cilvēks teica, labi, es nevajag tev palīdzību, viss kārtībā. Tā ka slavu Dievam, viņš mums palīdz visu laiku.